Un sveiki visiem, mums ir FIFA Rino un Darren Miners LV. Jo, un šodien mēs spēlējam Co-op kompleks. Īstenībā mums vajadzēšu filmēt pirms trīs dienām, bet no FIFA aizkavējās kārt jau reizi. Vau, FIFA aizkavējās. Pagaidīšu pusstundu, gaidu kādu stundu, un pēc tam es jau vairs nevaru. Labi, visu labi, kā jā, mēs esam atpakaļ beidzot turpināsim filmēt šajā astotajā istabā, laikam rūvu, I nozīmē astotā istaba, cik es saprotu, jā. Un tad sākam lasīt zīmes, tas laikam pēc pirmais, kas jādara. Say your prayers, you're gonna regret this. Oh, shit. Un tā, man kaut kāda... Tev kaut kāda po-po tur ir. Tev ir Larijs. Jā, man ir Larijs, kas jādara Larijs ir. Watch out. Ok. Ņem Lariju, es nezinu. Kāpēc man jāņem Larijs? Nē, kāpēc ne? Larijs ir tavs dēls. Not, taču jau par... Ok, es nezinu. No, labi, tu do man Lariju. Es tev iedevu apakaļ Lariju. Man laikam Lariju būs jāiet tur iekšā. Rekurē enchanting... Reku checkpoints, es aktivēšu checkpoint, jā. Checkpoints, pamalīts. Jā, te ir enchanting tables. Enchant tables. Manuprāt, nav... O, ēdiens, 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 ēdiens. O, man pietiks. Man ir 10 ēdiens. Cik tev ir ēdiens? Ok, Es īsti nezinu, kuram vajag īsti to Lariju paturē. Watch out, es īsti nesaprotu. Okay. Okay, šeit rakstīts laikam ir. Mums, mēs esam tikuši, viņš apsēst mūsu. Mēs esam tikuši tik tālu, nice. Jā, saved. Okay, okay. Kaut kāds smurks kārt jau reiz sarakstīts ir. This door will open, once Larry has been... Ok, mums laikam tas Larijs jānogādā tur kaut kur yeah, būs. Jā, tad labi, tad uzspiešu to pogu. Ej, ej, We're doing this. I told we were friends. Remember all the blah, blah, blah. Okay, viņš man mēģina teikt, lai es eju atpakaļ. Nejošu atpakaļ, šeit tagad ir Elle. You will... Oh, oh, nē! Te ir zirnekļi tie cave spider. Ko es varu izdarīt? Tu neko nevar izdarīt. Es skatos, varu tikai skatīties. Larija tā. Kas tur jādara? Tā, Larija. Tu jāiemet ir iekšā? Es pamīdāšu notpiešu to pogu. Es iemetu iekšā Lariju. Kas notika? Larijas ir beigts, tu viņu tikko kā nogalināja. Atvērāšu tās durvis, nāc apakaļ. Okay, es eju atpakaļ. Nabaga Larijs. Varbūt mums viņi tomēr vajadzēja iemest kaut ko citu iekšā. Es galvenais, kad... Vai ir vaļā durvis, FIF? Nē. Zāģis. Viss labi, stāvot. Rīdien. Paldies tev. Ok, un viņas atvērās jau... Ok, un tālāk izpildījām asoto istabu. Wow, devītā istaba. Man patīk kāds izsās X. Tā kā I un X. Man vajag tomēr tos torčus šeit nelikšu. Jā. Ejam iekšā. Ok. Ok, mēs sev nofeilējām. Es mēkšu. Jā, un tad te ir levers. Kā tā pogas? Konstrukt. Au, paldies tev. Piedod. O, un te laikam. Yes, you can stand on these things. Ar reku cipa checkpoints, šeit checkpoints. Es tev varu staigāt. Es lasīšu tā kā krieva akcentu. Es checkpoint vēl vien atvēru. Ok, te ir četri torči. Yes, you can stand on these things too, of course. Ok, un... Wow, ok, reku, cik tu torči tur bija? Četri. Ok, ļoti daudz man jāsaka. Un tā kārtējais murks jādara. Optional challenge... Ok, optional challenge mēs nepildam, tāpēc, ka mēs esam pārāk slikti un nespildu optional challenge. Nē, nekas aiziešu. Nomet visu te čestā. Nope. Au, labi, varbūt vajadzēja nomest. Nāc apakaļ, nāc apakaļ. Man jau nav nekas īpašs. Nu, tu esi... Malas, tikko kā pakās visu bruņu. Es tev nedošu apakaļ bruņas. Man nevajag, bro. Auč. Esmu malacis, zinu, paldies tev. Es nav par ko, es... Kas tas bija checkpoints? C man šiet. Jā. Kas šitā pa vietu? Arī checkpoint punkti. Fīf, čap. Arī jau manā... Tur tev kāds liekas zobens ir? Man ir kādi septiņi liekas zobeni. Man ir šarpnes viena zobens ņemt. Iedom, jā, man ar to ir pietiks. Tagad man tev gaļa jādalās ar gaļu. Nē, daudz. Nu, nē, daudz, Fīf. Un tu tā vajadzēja man teikt, lai es tur eju. Es neteicu, es teicu, nāc apakaļ, varbūt neejam. Es teicu, labi, neejam. Tu tāds, nē, man jāiet, labi, es ejam šeit. Labi, tad ejam šeit. Piedod. Laižam pa vienam viņus. Ko viņi tur tik daudz ir? Jā, mēs pa vienam laidīsim, tā mēs līdz rītdienā viņus tur laidīsim. Bet es nezinu, kā tikt iekšā, zinu, viņi pārāk daudz ir. Jā, tāpī. One man, mission. Oh, shit, esmu beigts, esmu beigts. Es palīdzēšu viņus asist. Tikai neiesit man, esmu beigts. Es tev vismaz nenosīt šoreiz. Kur ir tā kā tu man iepriekš. Atceries. Pagaid, ok, tev vajag... Viņas nevar sasist to spawners, tā kā jāuzmanās. A, checkpoints. Nāc atpakaļ. Nāc atpakaļ. Nezinu, kur ir C. A, B, cerams, ka nākamies. C, FIF, tu to vari. Just do it. Tad tālu ir jāskrien? Jā, iedomājies. Vienkārši šausmas, ne? Tu apgaismoji visu? Nope. Man nav torču, es negribu ņemt tavus items. Labi, tad C. I'm coming home. Es tev atvēršu priekš tevis durvis. Varbūt. Ok, es nāku. I'm coming, Boro. Neredzu tevi. Es pārdu augšā. Fīv, re, kur tu esi? Sienā. Man ir tikai trīs gaļiņas, dimžā. Gaļiņas, nekas pārdzīvos. Re, kur tev vajag tev.
viņi tikai nepazudīs. Jā, jā, eilējā, tad tur, tur, un tad es varu vaļā durvis. Malas es ņem apgaismu, arī šeit uzreiz torši, lai okay, nespalnīt. Šeit uzreiz, čiks. O, malas. Un kur mums tālāk ait, ko? Man reik paēst, pagaid. Man ir četras gaļiņas un viens burkāns. Te ir trīs durvis un neviena nav atverama. Ok, es zinu, ka te kaut kur bija. Ā, man ir jāstāv uz tā prešu plēt. Labi, es tā vešu, tu? Es. Labi. Varu vaļā. Tu pagaidz uzlikšu savu bruņas. Jā. Paldies. Un kurš ir labais zobenis? Un es atveru uzkāpu virsu, kas atvērās. Minēšu. Atvērās šitā durvis. Es izmiekšē. Kas tur iekšē? Tur nav slēdzis aiz muguras un tie pie durvīm. Es skatos, tur nekā nav pagaidā. Ā, slēdzis pie durvīm? Nē, tur nav. Es neko šeit nevaru īpaši labi redzēt. te, ir, tā, tad, te ir kaut kāds. Te kaut kas atvērās, es nezinu kas. Ok. Laikam mums abiem jābūt, šitā neko nevar izteikt. Tagad es nokāpšu nos un reiz aizveros, ok. Pagaidi, kaut kur, tur nav kaut kur durvis, jo reka, ko es durvis, tā es esmu vaļā. Te jābūt dimantam, ok, es nezinu, es redzu šīs divas durvis, viņas vēl nevaru vaļā. Ā, reku šitās durvis attaisās vaļā. Ok, tas nozīmē, ka man jāatrot. Es eksploroju tālāk. Lai veicis. Te ir vēl viens spawner skelet. Mēs šeit varam tikai dimantu likt virsū uz šī tā pressure plate, tā kā. Diemžēl, diemžēl. Nošāvu. Tur bija cipa skeleti kaut kādi vai zombi, kā tur ir. Te īpaši nekā nav ko darīt. Normāli. Un tur ir kaut kas interesantāks. Tu lidos kosmosairam? Nezinu, kaut kas fonā. Jā, re, kur ir kaut kas. Tā ir var vaļā. Dimants. Dimants, aiz... O, nesiņ apkārt, nesiņ apkārt. Man tieši vajadzēs viņu šeit nolikt. Man vajadzēs šeit nolikt, Fīv. Es esmu šeit. To vari, noču. Šeit? Jā, met virsu to dimantu. Ir uzmet. Ejam, mēs tikām. Man kaimiņi īsajā laikā sāka kaut ko darīt gan jau. Reku šeit Iron. Man ir papīra sienas, zin kā mājā. Te Iron tur ir kaut kāds, nē, šitien te nekā nav, nekā nav. Un viņā kaut kaut kādā. Rādi, kur jāiet, es nezinu, kur jāiet. Stāvju šitā pressure plate. Ok, es kāpšu un... Un šeit atverās vaļā durvis, jā. Jā! Reku šitās durvis. Tagad, reku, es varu attaisīt durvis. Ir viss, stāvju apakaļ. Nē, es varu iziet ārā viss. Es mērā. Ok, un kas man jādara? Nāc apakaļ, nāc šeit, Iron, apakaļ. O, rekur, čest, kas ir čestā, bet tur bija tas dimants. Tur bija dimants, jā, nāc apakaļ. Ok, nu, ejam. Mēs tagad varam tikt ārā, laikam, šajien, ja nemaldos. Un atvērās šitās durvis. Un jā, ho, mēs viens durvis atveram. Un tagad atverās tās durvis. Zombijs, skelets. Atver man tās durvis, viņu nostišu. Un atver man arī vaļā durvis, lūdzu. Tu atvērši, tev var vaļā durvis. Paldies, jā. Mēs tikām cauri, rekur, te ir spiders. Ejam. Ah, nē, šitam ir, es tev iesitu, te ir poison. Te ir poison. Man nav poison. Bet te ir tie poison stubies. Reku, viņš to, viņi izsies tevi skrien. Nē. Tu izgāji? Nope. The fuck, kur? Šeit ir jāies. Es izgāju. Skaidrs, malas. Nē, bet te, te vēl viens poisoned. Iron, man ir sliktas ziņas un rītīgi sūdīgas ziņas. Kas? Te nav iespējas. Te neko cits veids. Te kaut kur jābūt ir kaut kādam čestam vai... Pleasure plate'am. Nu, tam meklē. Pressure plate'am. Fīf, uzēsam mazu katu. Fīf, uzēsam mazu katu videoklipā, sēdzēšu, lai tās skaņi beigas. Un kat! Un mēs esam apakaļ, jurā! Jā! Īsti neizdevās safiksot to skaņu, bet nekas skaņ jau pēc kādas laika būs. Tu stāv vai es stāv? Ok, es stāvēšu šoreiz. Nu, labi tad. Šoreiz, otro reizi. Šoreiz tie otro reizi. Es ar F5 skatīšos, kad tu dabūsi. Es ar F5 staigāšu. Ok, nē, es nestaigāšu ar F5. Ar F5 meizu. Tu aizgāji uz wrong way. Nē, pareizā, esmu šeit. Ir malts. Jā. Ok, tad es pamiņāšu ielaist tevi iekšē. Doru, ej. Ok. Rektē poga. Eju. Gaņu apmaldīšos. Un es eju. Un es laikam pareizēju. Jā. Jā, čau! Čau, mums nav tikai. Kas ir tur, ej? Šeit ir durvis A. Viņa neatvērās vaļā, es eju iekšē. Vēp, zombi! Mēs abi iegājām, mēs tiekam apakaļ. Zombi. Man šķiet, ka var jebkurā gadījumā tikt apakaļ, vienalga. Kur tu ej, te ir 4-5 zombi, fīf, man nav par viņas. Man būs rip. Kur tu esi? Man būs rip, o ne, nebūs man rip, man ir ļoti maz HP. Apgaismo, fīf, man divi HP. Butons, what the fuck? Nē, šitas ir kaut kāds super maze. Kaut kāds maze, vai ne? Šeit mēs būsim uz ilgu laiku, vismaz uz dienu. Kur ir butoni? Šeit ir poga A, tā kā ej, fīf, ej. Uz kurien? Nē, vispār nē, es iešu šoreiz vienmēr. Labi, kur man ir? Tev būs jāspiež poga A. A, kur ir poga A? Meklē. Te ir B. Tur vienā no tām istabām ir. Jā, te ir reku poga A. Skat virsū. Jā, tik iekšā, tagad B. Tagad B, reku B. Apple, spīt B. Izgājis auri, mās. Reku C ir. Un C, aiziet.
Un D, aiziet pēdējā durvī. Atvaršiet uzspiest, atvaršiet atnākt uzspiest. Vēl es nevaru uzspiest, D, pūk. D, reku, te ir D. O, un es varu uzspiest, jā, fīv, not sorry. Izskrēju, tā kā pro. Jā. Reku, te ir kaut kas, tu vienmēr palaid garām checkpointu ēdiens. Ēdiens, nekas. Diemžēl vairs nav tev ēdiens. Sorry. Tev ir ēdiens vai nav? Kas ir lejā? Ejam lejā vienkārši. Ā, jā, te ir tikai divi šitie te sūdi. Ne, tā kā kāpne šīs ir, domās. Ne, tie nav sūdi, tas šķisti nav. Atver man arī. Ko? Ā, tas ir, sapratu. Es esmu... Nu, pī! Ej! Ir, smiekšē. Malets. Rumix, the final trial. Wow, tas nosaukums. Pēdējā istaba? Pēdējais mēģinājums ir kaut kas tāds, bet īsti nezinu. Labi. Es vēl paņēmu chicken un instantu. Nekuļu ēru un ņemt tev šitie nodarēt. Pēc kopīt. Man nezies ar big ass. Man pēdējais gaļiņš palicis. Ā, pēdējais, tad labi. O, viss pietiks. Jā, tev vajag kaut kādu svordu, tev kaut kādu? Nope, nevajadzēs būt labi. Šī ir pēdējā istaba, the final. A, tev vajadzēs šito, jo tev nav bruņas. Vienkārši spēcīgāk sitīs. Nu, skatīsimies, šeit jau ir zombiji, kas šeit ir. Good luck. Šeit ir čest cilvēks. Kur ir mani bruņas? Jā, fīf, mani bruņas. Perfekti. Tev ir, man ir līmeņi, uzenčantoj. Tur nebija enčantoj. Man arī līmeņi. Aiz mugurīs. Ej, menčantoj. Ej, pirmais. Tagad mani. O, paldies. Es nebis neaktivēju checkpoint. Yes. Ko? Es nebis neaktivēju checkpoint. Vai tad? Jā. Man šiek tu aktivizēji. Vai tad? Es neatceros, vai tu varbūt arī aktivizēsi? Jā, laikam. Jā, tas viņas, tev ir slikta atmiņa pie. Tev, sorry, man. Evu, iedom man kaut ko. Ā, nē, tev, jā, iedom man vienu lietu, tev bija aizdodas. Es pelnīšu. Tev būs, man, biksīts ēda. Kāpēc? Tāpēc, ka tev būs viss armors un tev būs tā kā mazāks. Nē, būs. Lai būtu tā kā... Iedom man lapizu, gopņik. Protection viens nezinu. Lapizu jādod. Ja tev vajag rekrutēji trash itemi, tā kā, kuras tu var arī enchantot līdz protection dabūs. Protection, jāāā. Laikam neko labāk nevar dabūt, jāp nevar. Nu tad aiziet FIFA, iesim, dosimies tajā piedzīvojumā, kur jāiet. Ejam. Kā domā, kas tur būs? Es teiktu, ka tur būs kādi 20 spawneri. Varbūt ne tik traki, bet nu, poga un FIFA poga. Es iesprūtu gandrīz durvis, ir nice. Ej, iekšē. Ejam. Es apgaismošu, būs galvenais apgaismotājs. Vispār nešķiet, vienkārši jāskrien caur, tur nav jēga, FIFA. Ok, tad skrien caur. What the fuck, viņi nemaz despawnu? Nu ir labi, vienkārši jāskrien. Kas tur bija rakstīt? Larijs. Larijs tur ir. I will be back. Viņš raksta, I will be back. A tā, Larijs. Es viņu iemet iekšā tajā sūdā un tagad viņš... Wow. Jā, un LA. Mēs viņu pametām. Blade. Es tevi iesītu airu un tas bija boost. Viss chill. Un te ir uguns. Un mēs skiskrējām sauri. Un es tevi nelaidīšu. Nē, Iron, es tevi... Iron, mēs tikšu bijām draugi, kas notikās ar to. Skanācu. Daču. Nā, ir smikšē. Viss chill. Okei. Poga. Netiku cauri. Es parakāju. Nu, vēlreiz nozbiet to pogu. You slow. Mans. Poga. Malac, ejam. Jās, beidzot šeit vismaz vairs no tās Iron sienas visur, vai ne? Un ir tagad tikko mērķīt. Boost. Fuck, nav boost. Tagad būs boost. Ir boost, nē, nav boost. Nē, nav. Šī spēle ir saplēst. Vai ne? Agrāk bija boost. Kaut kāds ļoti garš tunelis. Es pirmais. Ladar par kur? Prom. Okay. Mēs congratulations, you and your partner have fully completed co-op complex together. Laika, īstenībā tieši bija rakstīts, ka viena stunda būs cipa pirmā daļa un trīs stundas otrā daļa, laikam kaut kas tāds bija. A, mēs jā. Izpildījām daudz. Mēs tieši ar vienu stundu tagad šī trešā epizode, nice. your combat and puzzle solving skills are great. And Deep you are is fantastic. Yeah, I hope you enjoyed my first custom map. It was certainly fun to create. If you like this map, leave a comment on the pašol nahoi. If you want real challenge, head back to the spawn. Hey, mat pakai spawn. Es iesprūdu. Nē, es neiesprūdu. Iron, es vairs netieku, es tiku. Un mēs tagad varēsim tagad iet atpakaļ uz pašu spawn. Wow. Un tad šeit būs co-op kompleks 2 laikam? Nē, es nezinu. Reku te ir pa kreisi. Jā, mēs varējām uz to, bet nē, manuprāt, nav jēga. Es gribu paskatīties, kas tur ir. Prost pastīties. Varbūt nedaudz. Man šeit tur būs tieši tas pats. Kaut kas apmēram. Palidosim ar game 3 apkārt, pastīsimies.
Ah, jā, tad es varētu to tā dzēršu. Tu kompleksu šito, man liek. Tā. Tu tur aizgāji? Pagaidi. Game mode 3. Esmu game mode 3. Ok. Pastīšos, ka šeit ir... Game mode 3. Nu, take white portals, te ir good luck. Good luck. Ok, neizskatās, ka tev... Aha, tas ir LL. Game mode 1. Aptīsimies, kas ir iekšņā. Es nemāku rakstīt. Game mode 1. Jā, un tas šeit izsās, ka ir kaut kas dikti līdzīgs. Jā, šeit ir tieši tas pats, tikai gan jau tas, ka tas viss ir LL un tā. Jā, šeit viss ir tas pats, jā. Jā, ok. Nu skaidrs, labi, tad paldies, ka skatījāties šo pirmo daļu. Gaidiet tuvākajās dienās, nedēļās, mēnešu. Arun satrīt īsteregu. To tur. Īsteregu? Kur īsteregs? Teleportēs pie mani. PPFLA. Ā, tas ir tajā dimensijā. Ok, tūlīt. Ā, jā, tur bija rakstīts, ka šeit būs īsteregi kaut kādi. Hei, game. Te ir rakstīts. PPFLA. Kas tur ir? The game. Un tas ir īsteregs? Ā, varētu būt, ka the game tur rakstīts, bet tas ir hook game. H-game. Nē, varbūt tiešām tur ir H-game, sik nemāk lasīt, zin kā. H-game, jā, bet varbūt tas tiešām dzīvi domās. Reku, te vēl viens īsteriks, tie kaut kāds televizors. TPFIFA. Es tev sienā teleportēju atkal. Viss chill. Man ir game monitor, es tagad vidot caur sienā. Vai kā ir ar šito es varu tikt iekšā? Vau, pasties kā šeit. Jau šis ir bišķi savādāks, pasties augšu. A, varbūt šis ir tas kaup kompleks ilvāk neskatīs. Ai, abā, es skatos augšāč. Fīf, labāk nevajag. Labi, tad cilvēki vēlreiz sākam pārēc skatījāties. Aron, nāc šur mūs abiem šeit jānabēt. Fīf, motivē cilvēks. Dzīve ir tikai viena, izbaudi visu, ko tā dod tev. Bet tiešām varbūt šis ir kaup kompleks. Vienalga, mēs šeit varam uztaisīt intro. Outro. Outro, intro. Intro. Aizveries, Aron. Ok, nu. Es tev nevaru iesies, nezinu, kāpēc, tāpēc Game of Twins. Labi, tad paldies, skatījāties. Protams, ka šī mapa ir aprakstā, video aprakstā. Ar jums bija Thieves, ļoti seksīgais Thieves, kurš ir Delfins un arī Ronis. Un, protams, kad ļoti foršais Irons... Kad tu beidzās noņemsi to Ziemassēku? Nezinu, Ziemassēku beidzās, droši vien, ka nākamajā kompleksa epizodē vairs nebūs šis skins. Atā skin, atā. Atā visiem. Atā visiem arī skatītājiem. Atā skin, atā cilvēki. Atā.